Tas veikts visiem šeit skolēniem, un jums parādīšu pāris monētu CSGO, ko es protu, un ko es noteikti arī izmantoju, kad spēlēju Mirage mapu kompetitīvu vai kādu turnamentā. Tātad pirmais smokes, ko es daru, ko es metu, ir, lai nosmokotu midā logu. Tātad nolieku šeit kursoru un I'm throwing smoke. pašā pēdējā momentā atlaižu vaļā, un tad smokes iekrīt tieši. Tā, un pilnībā neko neredz, kad viņam te vajag kaut ko mēģināt. Tātad nākamais smokes, ko es izmantoju, ir smokot CT zonu jeb delfanu. Tātad nostājos šeit, un Smoke! šeit, palasoties pašās beigās, izmetu ārā smoke. Un tad nākamais smokes, kas ir, tas ir fairy. Jeb trepes tātad nostājas. Lūk šādi te. Notēmē pretī šim te dēlim. Un Smoke! šādi te izmetu ārā. Un tas smokes nolaidīs tieši tik. Tātad lūk šādi. Viņam tas nemaina un viņš neko vispārībā neredz. Tātad vēl kas ir, kurš ir ļoti svarīgs smokes, tas ir atstājamies šeit, apstājamies šeit pretī un izmetam lūk šādu Smoke! VTV veidā galā un tas nosmoko jungle un konektoru. Šādi ir visus trīs smokes reizē, kā tas viss izskatās. Tātad sākšam šo te smoku. Tātad nosmoko teirus. I'm throwing smoke. Smoke. Un nostājas šeit. Smoke. Un nostājas šeit. Un nosmokot. Pilnībā neko nevar redzēt. Lūk šādi te. Un līdz ar to varam droši iet iekšā. Tātad labākais ir, kad nāk no šejienes. Smok! Vēl nu labi. Reizē, ja nu gadījumā kāds te gempo gaida tevi, vai šeit pirmie, kas nāk pa teju, uzreiz vai atrodas. Galvenais nevar aizmirst, ka parasti var kāds gempo vai šeit to bauda šo iekšā cilvēku un šeit šādu tam iet iekšā A saitā. Tad par B smokiem parādīšu ļoti nodrīgi smoku, lai nosmokotu logu. Tātad lūk šis te un viņš paliek I'm throwing smoke! Un tad viņš atsīsies pret šeit, ja kādā gaidīt jūs, kad pušosiet mājās iekšā. Tātad nākamais, kas ir, tas ir, lai nosmokotu mašīnu. Lai jūs kāds nesagaidītu. Pakal smoku. Nostājamies līdz pašam galam. Šādi te. Un lūk, velkam pa teieni līdz trosei. I'm throwing smoke! Palaižam vaļā. Lūk, šādi te. Un kad mēs nākam, tas tās lūk šādi te. Ņemtam pāris flašas un lecam lajā un skatāmies, kas ir. Tātad vēl viens, kas nodara, tas ir, lai nosmokotu šortu. Lai nosmokotu šortu, tad stāvam šeit, apakšā tieši. Tad šīs te lampas. Un atēmējam šeit. Smoke! Pausamies. Un nosmokojam šoru. Viņš jau tikai te. Bet ar to, ka tu nāk, uzreiz zinās, kur skatīt.
nevar aizmirst paskatīt. Tur vismaz es tur sēžu un kempoju un gaidu, nu, šādi te uzkāpju un gaidu, kad kāds nevar info. Ja gadījumā viņi ienāk un nepaspēja nošaut, tad sēžu mēģinu vismaz te. Mēģinu šaut nost, ja viņi nav te kaut kas nosmokots. Jo pirmais, kad iznāk, tad viņi šaubos, vai uzreiz te skatīsies, viņi skatīsies, vai kāds nav. Šeit. Tas ir tā, tas ir pagaidā. Ir kādi ieteikumi, ko vēl gribētu uzdāt, kā es spēlēju, ko es izmantoju. Tad droši komentāru. Tas arī pagaidām bija. Smoke!